Ilgas pēc laimes piemīt ik vienam cilvēkam. Problēma ir tajā, ka bieži vien mēs laimi meklējam tajā, kur tās nav. Tā 15. augustā vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētku svinīgajā dievkalpojumā klātesošos un visus tos, kuri tobrīd atradās pie savu televīzoru ekrāniem vai radioaparātiem, uzrunāja arhibīskaps metropolīts Zbiņņevs Stankēvičs. Jā, brīvā griba rada milzīgas iespējas, bet arī milzīgu risku. Tāpēc var nonākt pat pie paradoksāla secinājuma. Būt brīva ir vēl sarežģītāk nekā ļaut, lai citi pieņem lēmumus manā vietā. Bet mūsu aicinājums ir patvērt prātā mūžības perspektīvā. Un debesu aizmetņi jau ir klātesoši šīs zemes realitātē. Jā, kas gan cits, ja ne šī ilgošanās sastap debesis savā dzīvē, ik gadus liek atbīdīt malā visus neatliekamos un mūždien neaptarāmos darbus un doties kājām uz aglonu, uzņemoties neērtības, neparedzams apstākļus un ceļu grūtības. Jo svētceļojums, tas ir sirds pārvērtības laiks. Nevelti taču jau otro gadu, projekta ietvaros, kas tapis sadarbojoties Katoļu baznīcas kapelānu dienestam un ieslodzījumu vietu pārvaldei, svētceļniekiem pievienojas arī ieslodzītie. Un kā liecina iepriekšējā gada pieredze, kad svētceļojumā devās trīs puiši no Cēsu audzināšanas iestādes nepilngadīgajiem, šis laiks viņiem izrādījās ļoti auglīgs. Iepriekšējā vertikālē mēs devāmies līdz Katoļu baznīcas kapelāna dienesta vadītājam Mārtiņam Krūklim, gan uz Cēsīm pie nepilngadīgajiem ieslodzījumā esošajiem puišiem, kur tika gatavota šī gada svētceļojumam uz Aglonu, gan uz Iļķuciem sieviešu cietumu. Tur satikām Diānu un Annu, kas kopā ar kapelānu Dainu arī gatavojās ceļam. Mēs ielūkojāmies arī priestera Andreja Mediņa vadītajā svētceļnieku grupā, kurā gāja gan draudz locekļi no Saldus un citām Latvijas vietām, gan dažne dažādas atkarības izbaudījušie brāļi un māsu no Bruknas kalnsvētību kopienas. Tovakar viņi gaidīja ierodamies no Cēsīm jaunpienācējus – Mārtiņu, Maksimu un viņu pavadoni Daigu. Bet līdz ar tumsu mēs no Vanagiem kopā ar Iļģuciem sieviešu cietumu kapelānu Daini un viņas meitenēm ieradāmies Dagdā, kur viņas tika silti uzņemtas. Šodien mēs turpināsim ceļu kopā ar šiem cilvēkiem, ieklausoties arī citu svētceļnieku liecībās un domājot par to, kas tad ir debesu valstība mūsu vidū un ceļš pretī patiesai brīvībai. Zuzana filmē. Vai tad filmē fotogrāfē? Fotogrāfē. Nu kā šodien jūtamies? Super vienkārši. Ar vien tālāk no Ventspils prom. Aizvien tālāk no Ventspils, aizvien tuvāk Aglonē. Un Dievmātēs. Mīļā tauta, es jūs vēl kādu mirkli atstāšu šeit. Bet pirms jūs dosieties ceļā, jums vairāk kā tik tiks nolasīts brīnišķīgs viena evaņģēlija fragments, kas jums dos iespēju ieiet savā sirds klusumā un mēģināt saprast, ko Dievs māca. Klausīties. Ko viņš grib pateikt? Un kas tajā evaņģēlijā attiec uz mani? Tad mēs dosimies pilnīgā klusumā pēc tam 1 stundu. Un tad nākošā atpūta būs sadalīsimies grupiņās, lai tad kopā ar grupu vadītājiem dalītos šajā evaņģēlijā pieredzē. Tad, ko Jēzus man māca, ko viņš ar to liek man domāt? Un kas ir tas, kas man jāmācās atzīt?
tieši caur šo evaņģēlija fragmentu. Nu, kāda ir tava pieredze par šīm dienām? Nu, man patīkami. Patīk? Jā. Es man varu teikt, nu, vairāk ieguvis kā cerēju. Kas tas ir? Nu, forša atmosfēra, jauki cilvēki. Sajūti tādi interesi par sevi? Nu, man patīk. Nu, tas, ka spēju komunicēt ar citiem, nu, var teikt, es radu to, ko, nu, vēlējos. Un ko tu vēlējies? Nu, tas, lai mani spēja pieņemt, tā, nu, no kurienes esmu tādā garā. Un pieņem? Jā. Es sāku un pat vēl vairāk. Nu, prieks tiešām pašam. Mm-hmm. Teiši daudz jau nosauc šeit tev par eņģeli. Kādā sakarā tas par, varētu būt tā? Es nezinu. To jājautā kādam citam, kas to teica. Tā ir liela uzdrīkstēšanās, ne? Jo ir jābūt stipri atkarīgam no citiem cilvēkiem, tā nav? Nu, ir jau tā, bet tā ir man ikdiena, kā teikt. Jūs Bruknā dzīvojat? Uz šobrīd, jā. Tur ir, man ir ikdiena aizpildīt. Es šogad es pasācu skaldīt baznīcai akmeņus. Iepriekš es tur virtuvē nodarbojos, palīdzēju un duras bišķiņas līpēja, nu tā. Vismaz es jūtos kādam vajadzīgs, principā. Lai gan man tagad ir jau citi plāni. Jo, ja tā padomā, tā Brukuna ir vieta, kur es noslēpjos no ārpasaules. Es dzīvoju socmājā tur, Ventspils novadā. Un, principā, es tur esmu jaunākais cilvēks, kaut gan bez kājām, tur pārējā pensionāri ir. Nu, arī viņiem var palīdzēt. Kā jūs kājas pazaudījāt? Tas bija negadījums. Gateri. Ja man to teikt, es neticētu, bet tā kā tas ar maniem notika, tad, diemžēl. Bet jāsaka ir tā, paldies, lai cik tas liekulīgs skanētu, ja? Es nekad nebūtu bijis šeit, ja man būtu bijuši kājas. Tā kā katram cilvēkam ir savu pārbaudījumu dzīvē. Un, protams, no sākuma es daudz, es slimnīcā gulēju. Var teikt, es grēkoju. Es teicu, Dievs, kur tad tu biji? Kāpēc tu, nu, kāpēc ar man tā notika? Bet, ja tā padomā, ne es būtu Bruknā bijis, ne es būtu šeit bijis. Nu, tā, mums ar pa ceļu daudz bija jautājumi, pa piedošanu daudz, kas bija. Es viņiem visiem jau sen esmu piedevis, jo kādreiz es domāju, nu, es jau priekš sevim nezāģēju. Kaut kam tur zāģēju un palīgs aizmuku prom un vispār tā no malas es skatos to. Bet, nu, tagad ļoti tas ir. Es pat priecājos, ka es esmu. Cik daudz draugu un brāļu un māsu man ir. Tas ir neticīgam cilvēkam, tas ir nesaprotami. Līdz tam katram tomēr pašam jānonāk. Jāatrod ir, ot, kā jūs sakiet, sapnis. Nu, dēļ kā ir, jāk dzīvot. Ot, man pavisam nesen tā arī ir. Var padalīties? Palīdzēt tik tiešām. It kā tāds muļķīgs, it kā no mala, ko es varu palīdzēt. Man pašam jāpalīdz. Bet tik tiešām var to izdarīt, tikai jāpadomā kā. A, no kurienes jūs no Saldus? Gandrīz vai. No Bruknas? Nē, no Rīgas. No Rīgas, jā. A, kāda jūs pievienojāties? Kā jūs izdomājāt? Man tāds piedzīvojums, tāds eksperiments. Es vienkārši eju pa Latgali. Man patīk Latgali un tāds interesants tas gājiens ar kājām. Tad ne caur baznīcu, nē, kā? Jeb tā vienkārši izdomājāt? Kā? Jā, vairāk tikai ne caur baznīcu. Pareizi, jā. Nu, kā? Nu, tas ir jebkuram cilvēkam personiski liels tā pat notikums, ka tu vienkārši ej pāris dienas, tu satiecies citiem cilvēkiem, svešiem iepazīsties. Un, bet patīk. Tas ir tāds, tas jau ir ļoti, principā, ļoti garīgs pasākums. Patiesībā pat vēl garīgāks, ja es eju un skatos, cik skaisti ir Latvija un Latgala.
Man rauda atgriebas tik skaisti. Bet jūs esat pazīstami jau bijāt pirms tam vai kā? Mums Dievs saved kopā. Šeit? Jā. Svētceļojumā, jā? Bet tā arī gadās dzīvē, ne? Gadās, tas ir super, vai ne? Es esmu kaut kāds dāvis un viņa ir kaut kāda madara. Dāvis un madara, jā? Super. Bet arī varbūt tas tā pa Latviju pastaigāt, ne? Nu jā, arī, protams. Jā? Jā. Bet kā uznājāt, ka būs svētceļojumā? Nē, nē, es esmu tāds vairāk katolis. Jā, audzināts arī tā. No Saldus? Nē, no Rīgas arī esmu. Un kāpēc tieši šai grupai pievienojās? Nu, tāpēc, ka es pazīstu tā kā Andreju vairāk, un man patīk viņa tas domgājiens, kā viņš pieiet lietām, kā viņš izskaidro cilvēkiem gan evaņģēliju, gan vispār, kā viņš apējās ar cilvēkiem. Tā kā Andrejs man ir tāds garīgais tā kā skolotājs, teiksim tā, es esmu viņu pieņēmis sev. Bet tas, ka tā grupa ir tik neviendabīga, ka tur bet tas jau ir tas interesantākais, jā, kad viss ir savādāk un dažādi, ka tu iepazīsti dažādas cilvēkus, tas ir tik ļoti interesanti. Mm-hmm. Tas tik ļoti bagātina, ka tu cilvēki pastāsta par sevi, par savu dzīvi. Un viņi arī stāsta, atverās, jā, neraugoties uz visām tām varbūt daudzajām sāpēm, kas ir pārdzīvotas daudziem, vai ne? Šeit jūs iegūstat to tā kā ģimenisko. Jā, it kā viss skaitās brāļi un māsas vairāk vai mazāk, un tu jau pierod pie tiem cilvēkiem, un tu ej to laiku, un kaut kā tev gribās, man liekas, arī pašam pastāstīt. Mm-hmm. Ceļš grūts, ka tu izstāsti kādu sāpi, tu uzreiz arī vieglāk iet, man liekas. Tāds neparasts sveceļojums, ārkārtīgi raiba publika, katru gadu tāda iet. Jā. Ir bijis raibāk, un es vienmēr esmu tam atvērts, jo ne jau es izvēlos cilvēkus, bet Dievs izvēlās šos cilvēkus, ar ko man iet kopā, un es varu pieņem. Un tas ar mani iekšēji ļoti dara bagāti, jo te ir tā mīlestības salstenī mūsu tajā pasaulē, kad mēs esam ļoti atšķirīgi, bet ir tas, kas mums, ka tajā visā ir kaut kas tāds, kas mums ļoti vieno, padara ļoti līdzīgas. Un tāpēc, un kas tas ir? Tas ir ceļš. Gan bērni vai pieaugušie vai ievainot vai alkoholiķi vai narkomāni un vienalga, kas mēs esam. Dievs caur šo ceļu, caur šo virzienu, caur šo došanos mums pārveido. Mēs kļūstam līdzīgi, mēs kļūstam kā viena maize. Tu teici, ka 18 gadus jau esi veceļojumā. Jā, bet es nezinu, ja man bija kādi gadi, kad man bija pat tieksmi kaut kā atrast vairāk iespēju aizbraukt, ja? Tad tagad es no šīs, es pat nezinu, kaut kas pilnīgi iekšē man zem to, ka man jāiet ar kājām. Ir, un es esmu ļoti sajūsmu par to. Man patīk ceļš. Tu tā ej gabaliņu. Katru reizi ar citu cilvēku tu parunājies ar viņu. Nu, laikam ikdienas steigā arī visas baznīcas lietas darot. Nemaz nav tā iespēja, ka tu varētu tā iet pa gabalam un runāties ar cilvēkiem. Tas ir acīm redzot ļoti svētīgi. Nenoliedzam, ne tik daudz tas ir man kā šiem cilvēkiem, jo šajā ceļā tu apzinies, kad, un tu sajūti visas tās lietas, kas tev padara smagu, un to visu cel ārā. Un tas ir kaut kas fantastisks, tāpēc arī šīs grēksūdes viņas, vai arī šīs sarunas viņas ir. Viņas nav īsti, viņas ir ļoti garas, pat par pusdienā iet, un jāatzīst to, ka es pat neesmu lielāko, pat pusi vēl neesmu uzklausījis tā, līdz ar diļumiem izrunājis, un šodien esmu apņēmies, ka es pa nakti pat palikuši kaut kur ārā ielēcīt, lai nebūtu tā, ka kādam aizgājis līdz agonī jābūt pievīlušam, jo gājis kopā ar priesteri, bet nav sanācis laika viņam izrunāties, un tā. Visi to grib? Ja bija tādi arī cilvēki, nu, kas nemaz negrib šo sarunu, tas jau nav obligāts pasākums, vai ne? Nē, tas ir kā kurš to ļoti vēlas, bet es domāju, ka viņi visi to ļoti vēlas. Ļoti. Visi. Bet, nu, kā ja mēs zinām, mēs vienmēr mācītājs attaisnojam, ka viņi jau tik ļoti aizņemt, viņam nekad nav laika. Un es to mēģinu sevi, ļoti to sevi, no sevi no tā sargāt un arī palīdz cilvēkiem tā nedomāt. Bet tas nav tā, ka man priekš tevis nav laika. Laiks ir dārgākais, ko mēs varam dāvāt otram. Nenoliedzam. Otro gadu pēc kārtas tev tāda neparasta praksa, ka iet puiši no ieslodzījuma vietām, no nepilngadīgo audzināšanas iestādes. Tas tev nebija tāds izaicinājums pašam? Nebūt ne, jo man visa brukniņa tāda paša ir. Viņa man brukniņa visa tāda paša ir. Pilnīgi tāda paša. Varbūt pat vēl daudz smagāk nekā tie puiši, kuri ir visu šo vasaru centušies caur pārunām, sevi pierādīt, ka viņi tiešām grib un ka viņi ir iekšēji motivēti iet šajā svētceļojumā. Ja?
Man viņi vislielākā daļa tādi paši līdz ar to. Neizjūtu nekādu tur tādu trauksmi sevī, ne bailes un tam līdzīgi. Un mums jāmāk pieņemt cilvēkus. Tādi, kādi viņi ir, nevis tādi, kādi mēs viņu gribam redzēt. Ko tu no Dievmātes šogad lūks? Es? Neko. Viņi ļoti labi mani pazīst, un es arī viņu ļoti labi pazīst. Un es zinu to, ka viņi mani nepievils. Arī pat tad, kad man dažreiz šķiet, ka viņi ļoti pārāk ilgi ieklusē pret mani. 13. augusts. Priestera Andreja Metiņa grupa laimīgi ir sasniegusi Agloni. Abiem puišiem, Mārtiņam un Maksimam, un viņu pavadonei, Cēsu audzināšanas iestādes nepilngadīgajiem, vecākajai inspektorei Daigai Girs, laiks posties atpakaļ ceļā, uzreiz pēc svētceļnieku mīsas. Viņi dalās savos iespaidos par piedzīvoto prieku, iekšējo mieru un sadraudzību, bet Mārtiņš, kurš drīzumā gaida atbrīvošanu, ir apņēmības pilns nākamvasar atkal doties svētceļojumā. Savu gandarījumu neslēpja arī šīs ieslodzījuma vietas priekšnieka vietnieks Oļegs Sadovskis, kurš izteica pateicību katoļu baznīcai par iespēju doties svētceļojumā tiem, kas izcieš sodu. Savukārt katoļu baznīcas kapelāna dienesta virskapelāns Mārtiņš Krūgls secina. Tā ir viņiem citu attiecību pieredze, jo viņi ir dzīvojuši tajās attiecībās, kādās viņi dzīvo cietumā. Tad izejot ārā no cietuma tā padās, tās ir mantas un patērētāji sabiedrības attiecības un arī kaut kādas vēl ievainojumi iekšēji, kas liek šiem cilvēkiem būt agresīvākiem un dusmīgākiem varbūt. Un tad ejot svētceļojumā, šie cilvēki vienkārši piedzīvo to, kad kādam palīdzēt vai parādīt, ka tu neesi supermens, bet esi vienkārši švaišs cilvēks, ka tas nemaz nav peļami. Un ka tas varbūt pat arī ir dziedinoši. Nevis varbūt, bet tas ir dziedinoši. Un tādā veidā viņi var tikt galā ar kaut kādām sevs iekšējā sasāpējušām lietām. Un vispār redzēt, ka pasaulē arī savādāk var dzīvot, nekā tikai viņi ir iemācījušies dzīvot. Kāpēc tas bija nepieciešams tev uzsākt šo cietumu kalpošanu? Tu esi mākslinieks, tu esi dizainers, tev tāpat pietiek, ko darīt. Kad cilvēks atgriežas pie Dieva, tad viņam mainās dzīve. Man bija tāpatās. Līdz ar to es sapratu, ka tas nav viss, māksla nav viss, ko es gribu darīt dzīvē. Un Dievs man aicināja citās lietās, konkrēti pastorālajā kalpošanā, gan mācīties, gan apgūt profesionālā līmenī šo darbu, gan arī no sirds es to gribu darīt. Tu jau nezini, vai būs vispār kādi augļi. Un kas notiks ar šiem cilvēkiem pēc gada? Ja tādā veidā es domātu, tad man noteikti nebūtu šis aicinājums. Jo mēs cietam kapelāni, un tas ne tikai es, bet arī citiem, kas ir cietam kapelāni, mēs nekad nedomājam par to, kādi būs augļi. Jo tāpēc, ka tas ir tiešām process, un tas ir ilglaicīgs process. Jo tās dvēseles ir, viņas ir ļoti cietušas, un viņi ir, viņus nevar izdziedināt, teiksim, kreks, beks, feks pateikt, un viņš ir vesels. Tā nenotiks. Tad viņam ir jāstrādā, viņam pašam jāaiziet kaut kādām pārdomām iekšējām, kaut kādām dzīves pieredzē jāaiziet cauri, lai viņš vispār varētu sākt mainīties. Ja? Mūsu uzdevums ir vienkārši sēt. Ja? Tad, kad kas pļaus, tad tie būs laimīgi. Un tad tie mums arī pa kaut kādu telefonu, teleportu vai kā paziņos ja, to lietu. Un tad arī mēs būsim priecīgi. Tālūk noslēdzās svētceļojums puišiem no Cēsu audzināšanas iestādes nepilngadīgajiem Mārtiņam un Maksimam. Savukārt Annai un Diānai tas beidzās vēl agrāk, 12. augustā, 12. dienā. Viņas un Ilģu ciems sieviešu cietuma kapelāni Dainu Strelēvicu mēs satikām iepriekšējā vakarā, skaistā vietā blakus Rāznes ezera plašajiem un klusajiem ūdeņiem, Kaunatas tautas namā, kur skaitliski ļoti lielā svētceļnieku grupa atvadījās no meitenēm. Aprunājoties ar Annu un Diānu, sapratām, ka emocionāli šīs divas dienas viņām nebūt nebija no vieglajām. Vakardien man arī bija tāds lūzuma brīdis. Man laikam bija pat daudz viss tās lūkšanas un viss tā svētā atmosfēra. Man bija pat daudz laikam. Es paliku nervoze. Man pat daudz tā bija. Tāpēc vienkārši klusuma brīdi, jā? Jā. Bet tad es izgulējos,
Protams, no rīta man viss maliņas sāpēja, tāpēc, ka nu, nebija ar tas grīts gulēt. Bet kopumā man šodien izdevās ļoti labi. Man bija miers, man bija tāds miers. Man vispār neinteresē, man liekas, nekas. Es gāju savā nodabā, kaut ko tur domāju, ar kādu parunājos. Nu. Bet es nedomāju. Vai tev izdevās realizēt savu sapni nopildēties? Jā, jā. Vakardien mēs netālu no mūsu tās guļvietas bija ezars. Un tad mēs aizgājām līdz ir, un jā, mums ieskrāja tajā ūdenī, bija tik foršs. Nē, bija superīgi. Jā. Mm-hmm. Kā ir pēc tā ielpotā svaigā gaisa, pēc brīvības gaisa, nu, tik tik grūti atgriezties? Nu, ja tu nevar ir tā, ir mazliet, un jā, ir jāatgriežas. Tur man darbs, tur man atkal, atkal dzīve ir tālāk. Mm-hmm. Bet, bet šeit es atslēdzos. Šeit es atslēdzos vispār, ka esmu ieslodzījumā. Šodien vēl tā, mēs ar Andīvu tā pastaigājām tā. Nu, izjūtām, ka tiešām, ko vēl vajag īstenībā? Brīvība. Brīvība, vienkārši brīvība. Mm-hmm. Un šī Dainas klātbūtne, to jums palīdzēja? Protams, protams, tas mums cilvēciņš, kas mūs atbalsta, mums dod padosmu. Jo būtu mēs vieni, mums būtu daudz grūtāk, protams. Tad, kad mēs faktiski šo laiku esam bijušas ar jums kopā, es biju pārsteigta par to, cik daudz cilvēku visā tajā bija iesaistīts. Lai jūs divas palaistu, ja? Ieslodzījuma vietas priekšniece, psihologs, sociologs, kapelāni vairāki. Tur ir ārkārtīgi daudz cilvēku, kas faktiski jums uzticējās. Varbūt bija šī nervozē, kā būs, jā? Bet jūs to kaut kā novērtējat, ka ir tik ārkārtīgi? Protams, jā? Protams, tas ir Dieva dāvana dota, lai mēs tiktu kaut kur pēkšņi kaut kādā sveceļumā. Lai mūs vēl atlaistu bez nekādiem, nu, ierobežojumiem, nu, nesūtot, jā, konvoju līdzi. Jo tas ir ļoti daudz mums. Tiešām man jāsaka, mēs ar meitenēm vēl pārnājam pēc tam, ka tas viss, par ko mēs runājām pirms iešanas, tas viss tā arī brīnišķīgā veidā atklājās. Un ka tā ir brīnišķīga skola, tā bija tāda mācība. Mēs vēl braucot mājās, ar tēvu Jaroslavu, mūsu garīgo tēvu, pārspēdām visas lietas. Meitenes izklāstīja visas savas pārdomas un tās lietas, uz kurām mēs tā kā klupām. Un tēvs Jaroslavs mums brīnišķīgi visu paskaidroja, viss nostājās savās vietās. Un viss bija skaidrs. Tā kā viņš mūs ļoti nomierināja, un mēs vēl iegājām Aglonas bazilikā, meitenes tur bija pirmo reizi, un viņas iegājušas ievilka elpu. Un tā viņas palika tādā svētsvinīgā, tādā klusībā, tikmēr tēvs palūdzās. Un tad mēs aizgājām pie dievmāts, pie svētgleznas. Un mēs bijām tikai četri, es, priesteris un abas meitenes, un man ir fotogrāfija, kā viņas tur palūdzās, vai ne? To nevar nevienam pateikt, lūdzies tā vai tā, un jūties tā vai šitā. Viss tas bija kā gandarījums, tas brīdis bija kā gandarījums par tiem pārbaudījumiem, kuras viņas bija izgājušas šajā svētceļojumā. Un abas meitenes pēc tam pie manis, nu jau, kā mēs tikai satiekamies, viņas nāk uz sarunu, jo redz, viņās tagad arī daudz, kas ir nosēdies, izvērtējies, un viņas tagad mēģina turpināt to gājumu, iešanu uz izdziedināšanos un uz veselīgu dzīvesveidu. Viņas pilnīgi mērtiecīgi to dara, sevi analizējot. Un tas varētu būt arī svētceļojuma iespaidā? Turpinājums, tas ir, jā, jā, svētceļojuma iespaidā viņām tagad ir kā turpinājums, jo viņām ir tā, tā drusciņa, tāda maza bāzīte cauri, ejot Latgales skaistajām ārēm, soļojot, ejot un pārdomājot, un viņas it kā vēl garā turpina to iešanu. Viņas tev ir pateicīgas par šo svētceļojumu? Viņas ir ļoti pateicīgas, ļoti pateicīgas. Līdzi,
Protams, jo, ko es gāju līdzi? Būtībā mēs gājām visas trīs kopā. Es negāju līdzi un viņām nevajadzēja iet līdzi, bet mēs bijām kā arī līdz tam jau sadzīvoties kopā. Es jau neesmu uzraugs, kurš ies līdzi. Es esmu viņu kapelāns un draugs un biedrs, kurš ir ar viņām kopā šajā ceļā. Tas, laikam, vispār tāds dzīves likums, ka jāmācās ir būt kopā ar cilvēku. Jā, jā, tieši tā. Tas, kas mums nu, tā kā pietrūkst, bet lai Dievs dod mums visiem to mācīties.